Re, viss ēters ir te! Šodien Latvijas lielākajā slimnīcā, Rīgas Austrumu slimnīcā, ārstēja 71 pacients ar apstiprinātu Covida infekciju. Taču lielākā daļa no viņiem ievesta ar pilnīgi citu saslimšanu un Covids atklāts nejauši testējot. Iepriekšējās dienas laikā no visiem uzņemtajiem tikai trim apstiprināts koronavīrus. Tāpēc ārsti uzskata, ka savā ziņā iestājies attālpas brīdis un Covids vismaz šajā pavasarī ir. Uzvarēts. Bet tiem mediķiem, kuri šos divus gadus bija frontes pirmajās līnijās, proti strādāja uzņemšanā, šodien teica īpašu paldies. Turpināja Kīns. Šodien Gaiļezera slimnīcā smaržo pēc rozēm, nevis dezinfekcijas līdzekļa. Viena no tām tiek Olgai Saļukai. Viņa bija viena no mediķiem, kas katrā dežūrā vilka aizsargtērpu, lai strādātu netīrajā zonā. Īpaši smags laiks bija pērnais rudens, kad nāves elpa bija jūtamāka nekā ievesto Covida slimnieku plaušu darbība. Lieliska nav, tas nozīmē, ka cilvēks neelpo un sirdarbības viņai nav. Šodien Olga nebeidz smaidīt. Tādā lieliska sajūta es pat nevaru aprakstīt. Uzņemšanā gan šobrīd darba nav mazāk. Mums nedaudz ir, ko tas Covids tomēr persistē, bet arī ir grīpa tagad. Grīpa un pārējie vīrusi, vīrusi un baktērijas, kas tagad pacela galvu un uzbruk cilvēkam. Šodien slimnīcā ārstējas 71 Covida pacients, vismaz 5-6 reizes mazāk nekā pandēmijas laikā. No šiem pacientiem 15 Covids ir pamatdiagnoze, 56 ārstē gluži citu vainu. 71 pacients, kas faktiski nu nekas tas nav, mēs esam. Covids ir uzvarēts. To, ka darba tagad ir mazāk, apliecina visi, gan ārsta palīgi, gan māsas. Sajūts ir ļoti patīkams, kad beidzot tas Covids mazinās, un tas darbs arī vairs nav tik intensīvs, kā tas bija vēl pat pusgadu atpakaļ. Nedaudz jūtās atvieglojums, tagad mazāk tā plūsma pacientu, nedaudz ir, bet ir tie pacienti. Plaušu bojājums arī vairs nav tik liels, līdz ar to pacientu atvesļošana arī ir baigi pozitīva, teiksim tā. Tāpēc ļoti prieks, protams, ka prieks. Vairāk tomēr ir hroniskie, tomēr, kas nav vakcinējušies joprojām, tie tagad, laikam, ir tā lielākā daļa, kas saslimst. Tieši tādēļ šo atelpas brīdi slimnīcā izmanto, lai teiktu paldies tiem, kur iznesa lielāko smagumu, neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas darbiniekiem. Mēs tā ļoti kautrējamies sevi uzslavēt un pateikt otram kaut ko, bet man liekas, ka šobrīd tas ir tas mazākais, ko mēs varam par šiem te divu gadu pašaizliedzīgu darbu izdarīt. Kopš 2020. Gada marta Rīgas Austrumu slimnīcā ārstēti 10825 Covida pacienti. Tieši šie cilvēki, uzņemšanas mediķi, bija tie, kas viņus uzņēma, veica pirmos izmeklējumus un daudziem glāba dzīvību. Aiki Incolovs, Peršvits, Latvijas televīzija.